Šodien es atrodos Torņakalnā. Nu, konkrētais manis tur tālumā redzami ir Torņakalna dzelzceļa stacijas ēka. Kaut gan šobrīd varbūt juridiski mēs nevaram runāt par Torņakalna staciju, jo viņas tā kā skaitās Rīgas pasažieru stacijas Torņakalna parks. Tad tomēr šodien mēs pie tā vecā nosaukuma pieturēsimies. Vienkārši Torņakalna stacija. Un faktiski Torņakalna stacija ir unikāla. Unikāla ar to, ka tas ir pirmais dzelzceļa, nu, mūsdienās, laikam teiktu, multimodālais punkts. Bet, nu, vienkāršāk, tā ir vieta, kur satikās divas dzelzceļa līnijas un pasažieri varēja pārkāpt no vienas dzelzceļa līnijas vilcieni citā dzelzceļa līnijas vilcienā. Un pie tam tas savienojums šeit Torņakalnā bija bez pārmijas, tad bez iespējas vilcieniem pagriezties un braukt atkal pa to otru līniju. Bija tā skaidrā viena no Torņakalna tā gala, jeb toreiz tā bija Rīgas stacija, tiesa Rīgas Mitavas dzelzceļa Rīgas stacija, un pataisni, ja mēs skatāmies, tad tur vilcieni brauc no tā dēvētās Bolderājas stacijas, jeb Rīgas Bolderājas dzelzceļa Rīgas stacijas. Ar ko tad šīs divas stacijas ir savādāks un atšķīrās? Nu jā, protams, Mitavas dzelzceļa stacija, viņa atradās Daugavas kreisajā krastā, tur, kur tagad šobrīd atrodas Latvijas dzelzceļa vēstures muzejs, starp citu, bet, nu, stacijas ēka mazliet nostāk. Un Bolderājas stacija tā pāri tiltam, pāri Daugavai, tātad Daugavas labajā krastā. Un kāpēc tad sanāca, ka šeit satikās divas šīs vilciena līnijas, dzelzceļa līnijas, tāpēc, ka pirmais dzelzceļš šajā Daugavas kreisajā krastā bija Jelgavas dzelzceļš. Un toreiz, kad viņu būvēja, neuzbūvēja tiltu, vai pareizi sakot, noskatīja, ka tilts tomēr ir ļoti dārgs, un viņš sadārdzinās šīs te līnijas būvniecību, un viņi sāka Daugavas kreisajā krastā, un, nu, pat aizno tad sanāk uz Jelgavu. Bet, ja mēs skatāmies tagad nākamo opciju, nu, dzelzceļu sāk Daugavas labajā krastā, tad, protams, vispiemērotākā vieta ir pašā pilsētas centrā, gandrīz Vecrīgā. Nu, Bolderājas stacija atradās uz 13. janvāra ielas. Un, ja mēs geogrāfiski tagad skatāmies, kā tad viņa Jūrmalas virzienā, vai pareizi sakot, tobrīd vēl tikai Bolderājas virzienā ies, tad sanāk, ka šeit Torņakalnā veidojas krustpunkts. Un šis krustpunkts tad arī 1873. Gadā sāk funkcionēt kā atsevišķa dzelzceļa stacija. Nu, toreiz viņa gan dēvēja par pusstaciju, un stacija divām dažādām dzelzceļa līnijām. Ar to faktiski arī Latvijā sākās iespējas pārsēsties no viena vilciena citā vilcienā. Bet tas, ka vēsture atkārtojās, tas nav noslēpums, un šobrīd atkal būs, vēl šobrīd nē, bet drīzumā būs situācija, ka šeit pieturēs divi absolūti dažādas infrastruktūras vilcieni, pie tam arī savā starpā nekrustojoties, nu pat nekrustojoties tā, kā tas bija pirms pusotra gadsimta, vienkārši ejot paralēli, un tas būs Rail Baltica maršruts, jeb arī piepilsētas vilcieni noteikti šeit tad pieturēs Torņakalnā, un tie, kas arī kursēs uz lidost visdrīzākais. Un, protams, arī tā pati senā infrastruktūra, kas mums jau ir Latvijas dzelzceļa rīcībā, tad tie vilcieni, kas šobrīd kursē uz Tukuma virzienā un Jelgavas virzienā. Viņiem būs viena kopēja stacija. Bet runājot par vēsturisko staciju sēku, tā, diemžēl, mazliet cietīs. Bet ir atrasts risinājums, kā, lai viņi ciest vismazāk. Konkrēti, tā kā Rail Baltica Liežu ceļa aptuveni tur, kur ir stacija paredzēts iegremdēt tunelī, tad stacijas ēku savukārt ir paredzēts pārcelt. Pārcelt mazliet, nu, no šobrīd no manis pa labi, kur jau ir izvietots komunismu upuru piemiņas vieta, gan piemiņas zīme, gan piemineklis, un arī vagons, kādā represētie tika izvesti uz Sibīriju. Un viss šis komplekss kopā ar stacijas ēku tiks mazliet atvirzīts,
un izveidot atkal savukārt jauns komplekss, tātad, kas atbildīs nu, gan vides prasībām, gan arī tai jaunajai situācijai, kāda būs tad, kad tiks uzbūvēts Rail Baltica dzelzceļš. Bet līdz tam ir mazliet jāpaciešas, un mēs pagaidām varam pavērot to skatu, kāds ir redzams uz seno Tornikalna stacijas ēku, un labā laikā arī mazliet redzēt daļu no Vecrīgas, kaut gan nu, Latvijas Nacionālās bibliotēkas ēka šobrīd to mazliet piesedz.